Re! Viss ēters ir te! Lai starptautiskos skatuves mākslas profesionāļus, festivālu rīkotājus, kuratorus un kritiķus iepazīstinātu ar Latvijas teātra nozares daudzveidību, šonedēļ digitālajā vidē norisinās Latvijas izrāžu skate Live. Tajā tiek prezentētas 14 izrādes. Izvēloties māksliniekus un izrādes, mēs izsludinājām atvērto pieteikšanos. Tā mēs paši arī sapratām, kurš no Latvijas vēlas strādāt starptautiski, kā viņi to vēlas darīt un kādi darbi viņiprāt varētu rezonēt ar ārvalstu publiku. Skates organizatori norāda, ka, lai arī teātrim tā klasiskajā formā liela loma ir valodai, tomēr arī Latvijas profesionāļiem ir plašas iespējas iegūt partnerus un strādāt starptautiski. Ziniet, neviens nekad nesūdzas, ja izrādē vācu valodā ir subtitri angļu valodā. Kāpēc gan lai kāds sūdzētos, ja tāda ir arī izrādēm latviešu valodā? Tas nav tik daudz par komunikācijas mehānismiem, kā par saturu. Bet mums nav tikai tekstā bāzēti darbi. Tā ir tikai neliela daļa no programmas. Mums ir arī kustība izrādes filmu, teātra darbi, iestudējumi, kuros izmantotas vairākas valodas. Skates programmā ir gan valsts teātru veidotas izrādes, Nacionālā teātra svešinieki Vilcienā un Puika, kurš redzēja tumsā, Liepājas teātra Dēmons un Dailes teātra Ļoti labas minūtes, gan nevalstisko teātru darbi no Dirty Deal teātro, Kvadrifrona, Esārte un Ģertrūdes ielas teātra. Aktuālās izrādes sniedz ieskatu ainā, kāda šobrīd ir mūsu teātra nozare. Šī skatas programma aptver pēc iespējas plašāku spektru, gan žanru, gan tematikas, gan dažādu mākslinieku paaudžu aspektā. Nekad jau nav tā ideālā kombinācija, varbūt, bet katrā ziņā tas vēdeklis, kāds ir laikmatīgais latviešu teātris šobrīd, es domāju, ka skatas sniedz. Žanriski aptverti gan klasiski teātri iestudējumi, gan dejas izrādes un starpžanru darbi, piemēram, operfilma Baņuta. Tas arī, manuprāt, norāda uz to, kā šīs žanru robežas savā veidā saplūst, pārklājas un kā veidojas tā kopaina, kura ir mazliet sarežģītāka nekā tikai to izrādes, kurās skatītājs sēž zālē un skatās tā kā caur ceturto sienu. Paralēli skates programmai norisinās arī ātrās prezentācijas, kur 15 minūšu laikā sevi piesaka 9 jau tapušas vai vēl attīstības procesā esošas izrādes, kā arī tiešsaistes sarunu un diskusiju cikls un individuālas tikšanās. Anete Ašmane, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.